VF Rīga klubs attīstās ar katru gadu. Nu, jau šobrīd pienācis ir 4. Gads, un šogad mēs esam izveidojuši vienu lielu ģimeni, kurā mums ir lielā komanda un junior komanda. Junior komanda ir kā VF Rīga jaunākie brāļi. Vecākie brāļi mēģina atbalstīt, palīdzēt un dalīties ar pieredzi ar jaunākiem. Katram jaunajam spēlētājam ir iespējas šo sezonu sev pierādīt, iespējas attīstīties un iespējas progresēt. Šogad mēs esam spēruši lielu soli, izveidojot divas komandas. Jau 15-gadīgiem spēlētājiem, kas ir VF kadetos, ir iespēja pat startēt Latvijas basketbola čempionātā, Latvijas basketbola līgā. Mēs neskatāmies uz vecumu, augumu vai iepriekšējo pieredzi. Ja tu nāc uz treniņiem un tu pierādi, ka tu esi labāks par pārējiem, tu var tikt spēlēt un var tikt laukumā. Es uzskatu, ka Latvijas basketbola līga ir cieši jāsadarbojās ar jaunās līgu un jāattīst jauniešu sports, un tieši jaunās basketbola līga jāpopularizē šīs te lietas, jāattīst tā, lai pēc iespējas masveidīgāks kļūtu basketbols kā sporta veids, lai jaunie talanti nepazūstu. Tas būs lielākais novēlējums Latvijas basketbola līgai, lai viņi turpinātu šo attīstības ceļu, lai līga attīstītos, lai jautu spēlētāju meistarību, lai attīstītu tieši Latvijas spēlētājs, lai jauniešiem būtu daudz lielākas iespējas nest Latvijas godu Eiropā.